Hey, remember me? Jau kāds nopietns laiciņš ir pagājis kopš Rīgas Dinamo sezona beidzās, un man tā, teiksim godīgi, beidzās jau ātrāk, bet parunāsim par Rīgas Dinamo, parunāsim par Bundzi, parunāsim par Zubovu, parunāsim par to, kas ir parakstīts un kas vēl ir baumots. Bet nu jā, sāksim ar pašu Bundzi. Un Bundzis, jā, Bundzis ienes dažādas jaunas vēsmas, viņš pats ir jauns, un viņš izskatās būs pirmais Rīgas Dinamo ģenerālmenedžers, kurš iesniegs ierobežot brīvo aģentu sarakstus pirms 1. maija. Bet jā, Bundzis, ģenerālmenedžers, izskatās īstenībā diezgan labi tas, ko viņš ir šobrīd padarījis, vismaz salīdzinot ar iepriekšējām sezonām, jo iepriekšējās sezonās vispār nekas nebūtu ticis padarīts līdz šim, un mēs tikai klausītos visādas baumas un kostu nagos, kostu pirkstos, un mēs neko nesaprastu. Bundzis ir ļoti nopietni iesācis sastāvu komplektāciju. Es uzskatīju, ka viņš to darīs tikai pēc pasaules čempionāta, un mēs to arī dzirdējām, ka viņš to darīs tikai pēc pasaules čempionāta, jo viņš apvieno divus ļoti svarīgus darbus. Gan viņš ir Rīgas Dinamo ģenerālmenedžers, gan viņš ir org komitejā pasaules čempionātā. Nu, mēs tomēr zinām, ka tas ir ļoti nopietns darbs, un pasaules čempionāta rīkošana tas nav pikniks. Es tiešām domāju, ka Bundzis sāks darīt tikai pēc pasaules čempionāta, un ka tā būs iespējams viena no tām kļūdām šajā sezonā paņemot Bundzi, bet tā kā viņš ir sācis darbu arī pirms tam, tad nu, priecāsimies un analizēsim to, ko viņš ir izdarījis. Sāksim jau ar izvēlēto treneru un teiksim, kā ir Sergejs Zubovs, lielisks spēlētājs, divi Stanley Cups, labākais manā uzskatā, Krievijas aizsargs jebkad, labākais Krievijas aizsargs jebkad. Un viņš tagad būs Rīgas Dinamo treneris. Gagarina kausus kā trenera asistentam SKA 2015. Gadā. Un tad divas ļoti veiksmīgas sezonas ar Sočiem. Viņš tika playoffā ar šo komandu. Un, protams, tad šī neveiksmīgā sezona, kad viņš netika playoffā ar komandu. Bet. Viņš bija labs treneris. Viņš bija labs treneris Sočos. Viņš spēja izveidot aizsardzības sistēmu, ko īstenībā Rīgas Dinamo nav spējuši izdarīt. Jau kopš play-off, jau kopš 2014. Gada, jau kopš Ārtis Ābols bija treneris tajā vienā sezonā. Un par to jau arī mēs runājam. Mēs no Skudras to gaidījām pagājušajā sezonā, bet viņam nesanāca tāpēc, ka bija Covids. Tagad mēs to gaidīsim no Zubova. Un Sergejs Zubovs zina, ka aizsardzība ir labāka. Viņš uzvarēja Stanley Cups ar Dallas Stars komandu 99. Gadā, kas tiešām bija lieliska aizsardzības komanda. Un es domāju, ka viņš no savas karjeras ir arī smēlies ļoti daudz gudrību, un viņš zina, ka labāk ir tomēr ar aizsardzību. Un, protams, Zubovam palīdzēs arī trīs asistenti. Oļegs Orehovskis, Valērijs Kuļbaba un Edgars Lūsiņš, kurš būs vārdsargu treneris. Edgar Lūsiņš mēs jau esam redzējuši kā jauniešu treneri, mēs esam redzējuši, ka viņš māca jaunos vārdsargus kā spēlēt, un es ceru, ka viņš varēs arī šīs zināšanas dot mūsu vārdsargiem. Es ceru, ka viņš to varēs pārnest uz kontinentālo hokeja līgu. Jo Edgars Lūsiņš ir tiešām ļoti kolorīta personība, teiksim kā ir, un es domāju, ka viņš Rīgas Dinamo komandā iederēsies perfekti. Un tiešām es arī ceru, ka uz laukumu izdosies tāpat. Oļegs Orehovskis, piemēram, strādājis gan Vitjas klubā, gan Sočos, gan Maskavas Dinamo un arī citos Krievijas klubos. Viņam ir liela pieredze ar Krievijas klubiem, viņam ir liela pieredze kontinentālajā hokeja līgā gan kā asistentam, gan kā galvenajam trenerim. Un es domāju, ka viņi ar Zubovu sastrādāsies ļoti labi. Galu galā Zubovs viņu ir ņēmis kā savējo. Un tad ir Valērijs Kuļbaba, kurš gandrīz pagājušo sezonu kļuva par Rīgas Dinamo treneru. Nu labi, par ko es te tagad runāju, viņš nekad nebija tūtam krēslam, bet mēs dzirdējām visādas baumas par to. Par to mēs noteikti dzirdējām visādas baumas. Bet Valērijs Kuļbaba tagad ir Rīgas Dinamo kā asistents, un Sergejam Zubovam es domāju, ka es ceru vismaz, ka viņi sastrādāsies, es ceru, ka Kuļbaba varēs dot to Latvijas hokeja perspektīvu. Es būtu labāk gribējis, lai tas ir Raimonds Vilkoits. Protams, Raimondam es domāju, ka ir vairāk nākotnes Rīgā, es domāju, ka viņam ir vairāk nākotnes hokejā, un es domāju, ka viņš var nākotnē vairāk dot Latvijas hokejam, ja viņš būtu Rīgas Dinamo trenera asistents vai galvenais treneris. Nu, tā jau ir, protams, Rīgas Dinamo komandas vadības lieta, bet nu tomēr es gribēju, lai Vilkoits ir komandā, un mēs esam redzējuši, kā viņš ir progresējis no iepriekšējām sezonām. Viņš bija ļoti labs HK Rīgā, viņš tagad ir arī bijis asistents. Viņam ir iekrājusies šī pieredzīte. Es tiešām cerēju, ka viņš paliks kā vismaz asistents. Diemžēl. Bet nu ar kādiem spēlētājiem tad Zubovam nāksies sastrādāties šajā KHL sezonā? Kā jau es pieminēju, viss sākas no aizsardzības, un Kristapi divi ir parakstīti. Kristaps Zīle un Kristaps Sotnieks. Zīle, jauns, perspektīvas joprojām. Es uzskatu, ka viņš ir stabili top 6 opcija Rīgas Dinamo komandā. Iespējams pat labāk.
Noteikti priecājos, ka Zīle ir palicis komandā un nākamo sezonu. Kristaps Sotnieks! Nezinu. Sotnieks, jā, labas lietas notiek, kad Sotnieks iet uz vārtiem. Es ceru, ka to mēs visi ļoti labi atceramies. Bet citādā ziņā viņš nav bijis tas pats aizsargs jau kādus gadus trīs. Un es tiešām ceru, ka viņš varēs atgūt to formu tieši aizsardzībā, kur viņš bija viens no labākajiem mazākuma aizsargiem Latvijas izlasē Rīgas Dinamo, kur viņš bija viens no tiem labākajiem spēlētājiem, ko mēs varējām izmantot jebkurās aizsardzības situācijās. Gan Latvijas izlasē, gan Rīgas Dinamo. Nē, tas vairs nav tas pats Sotnieks. Un mēs zinām, ka Sotnieku gribēja Soči pagājušajā starpsezonā, bet tas tomēr nebija Zubovs, kas viņu gribēja. Es teiktu, ka tomēr Kristaps Sotnieku palikšana komandā ir likumsakarīga. Ja mēs skatāmies uz to lomu, ko viņš ir spēlējis iepriekš, tad noteikti Zubovs gribēs izmantot viņu šajā lomā, un noteikti Zubovs arī skatīsies, vai viņš varēs izmantot viņu šajā lomā. Tāpēc cerēsim, ka Sotniekam izdosies atkal atgūties, ja ne, visdrīzāk būs citi aizsargi vietā. Tāpat ir arī parakstīti divi jaunie latviešu spēlētāji. Nu labi, cik nu Jeļisejevs vairs ir jaunais, viņam jau 27 gadi, bet jā, ir parakstīts gan Daniels Bērziņš, gan Nikolais Jeļisejevs. Jeļisejevs tev parādīja labi pagājušās sezonas beigās Rīgas Dinamo komandā, un Daniels Bērziņš vienmēr ir bijis stabils ceturtās maiņas centrs, reizēm, kad vajag var ir pakāpties maiņu augstāk. Neteiksim, ka tas ir pats optimālākais variants trešajā maiņā, bet ceturtajā maiņā viņš ir ļoti, ļoti labs spēlētājs, un es domāju, ka tas ir labi, ka Rīgas Dinamo viņu ir paturējuši. Un, protams, mūsu kapteins Lauris Dārziņš ir parakstīts un atgriežas uz vēl vienu sezonu Rīgas Dinamo. Jā, viņam nebija īpaši veiksmīga sezona. Jā, gadās, bija ļoti, ļoti traka sezona. Viņam bija savainojumi, bija šīs te Covid pauzes, un Lauri Dārziņu tas tiešām ietekmēja. Un neaizmirsīsim, Lauris Dārziņš vairs nav nekāds jaunais puika. Viņš jau drīz beigs karjeru, būsim reāli. Bet ar pilnu sagatavošanās ciklu, ar vasaru, kur viņš varēs mierīgi atpūsties, visus savainojumus sadziedēt. Jā, tas būs labs spēlētājs. Un tad pats interesantākais leģionārs, ko Rīgas Dinamo komanda ir iegūsi šajā starpsezonā līdz šim, ir Sebastians Vanstrems. Jā, Somijas līgas labākais vārtkuvējs, bet pirms tam Zviedrijā diezgan viduvēja statistika. Un teiksim, kā ir, vai viņš var? Jā, es uzskatu, ka viņš var. Ja mēs skatāmies uz viņu metienu procentu, tad tas ir bijis diezgan līdzīgs visur, arī tajā sezonā, kur viņš gūt 33 vārtus. Tātad secinājums ir tāds. Ja mēs viņam dodam spēlēt, ja mēs viņu liekam pozīcijā, kur viņš var daudz mest pa vārtiem, kur viņš ir vairākumā, kur viņam tiek izspēlēts metiens, un ja mēs tiešām viņam arī vienādos sastāvos dodam šādu iespēju, tad viņš būs tas vārtu guvējs Rīgas Dinamo. Vismaz par to liecina statistika, tā vajadzētu būt. Un atcerēsimies, ka Zubovs māk pielietot šādus spēlētājus ļoti labi. Viņam ir bijuši vairāk šādi spēcīgi leģionāri no Zviedrijas līgas, viņam ir bijuši vairāk šādi leģionāri tieši Soču komandā, un viņš spēj izmantot šo leģionāru stiprās puses, un es ceru, ka arī šajā sezonā tas izdosies. Un tad jau, protams, mūsu divi vārdsargi. Johans Matsons, Zviedrijas līgas vārdsargs. Es teiktu, ka viņš ir labs Zviedrijas līgas vārdsargs. Galu galā viņš ir uzvarējis Čempionu līgu, viņš ir uzvarējis Zviedrijas līgu, un teiksim, kā ir, tās ir labas līgas. Vai viņš to pašu spēs pārnest uz KHL, tas ir labs jautājums. Es domāju, ka šis vairāk būs tāds kā Joachim Eriksson variants, kur viņš arī dos mums to 91 aptuveni procentu atvairītos metienus, ko viņš dev Zviedrijā. Nu, teiksim, ka tas ir labi salīdzinot ar pagājušo sezonu, bet tas nav lieliski salīdzinot ar, teiksim, Jāņa Kalniņa spīdošākajām sezonām Rīgas Dinamo sastāvā, kādas bija divas. Abas divas. Jā, es gribēju, lai Kalniņš ir komandā. Protams, ka es gribēju, lai Kalniņš ir komandā. Bet es domāju, ka Matejs Mahovskis arī nav slikts vārdsargs. Čehijas līgā 92% karjerā atvairītie metieni galu galā aizvadījis savus sezonas labā komandā Prāgas Sparta. Jā, tas varbūt nedaudz uzpumpēja viņu statistiku uz to pareizo pusi, bet tik un tā. Mēs esam redzējuši, ka viņš ir labs vārdsargs. Mēs esam redzējuši viņu Čehijas līgā. Un tomēr Čehijas līga ir spēcīga līga. Un tā nav līga, kur daudzi domā par aizsardzību. Nē. Tā ir daudz uzbrūkošāka līga nekā kontinentālā hokeja līga. Es pat teiktu, ka tā ir uzbrūkošāka līga nekā Zviedrijas līga. Tāpēc labā vārdsarga statistika. Tas man patīk. Un, protams, arī baumas. Protams, arī baumas. Mēs esam dzirdējuši baumas par vairākiem spēlētājiem. Mārtiņš Karsums,
Mārtiņš Kārsums. Es nezinu, cik liela vērtība viņam vēl ir tirgu, es nezinu, cik daudz viņš vēl varētu dot Rīgas Dinamo komandai. Galu galā Vācijā viņš nebija spīdošs, bet tas joprojām ir Mārtiņš Kārsums. Ceturtajā maiņā viņu ieliekot, viņš varētu vienkārši dragāt un iznīcināt visu, kas ir pretī un nedomāt par neko citu. Labs variants! Arī par Oskaru Cibuļsku un Ralfu Freibergu pievienošanos komandai ir dzirdētas visādas sarunas. Ir arī dzirdēts, ka Gints Meija varētu atgriezties Rīgas Dinamo komandā. Es uzskatu, ka tas tiek darīts tikai un vienīgi tāpēc, lai viņam būtu arī šī 14. sezona pēc kārtas Rīgas Dinamo komandā. Lai jau ir šī 14. sezona, tas ir Gints Meija, viņš to ir pelnījis, lai atgriežas. Par spēlētājiem, kas no pagājušās sezonas paliks, es domāju, ka mēs dzirdēsim līdz 1. maijam, tāpēc, ka tad ir jāiesniedz visi ierobežoto brīvo aģentu saraksti, ko mēs Rīgas Dinamo vēlētos kvalificēt. Ir vairāk šādi spēlētāji, ko noteikti Rīgas Dinamo komanda vēlētos kvalificēt, tad jau redzēsim. Ļoti aktīvi Rīgas Dinamo ir iesākuši šo starpsezonu, tā kā praktiski nekad. Dažas komandas kā CSKA un Avangard vēl joprojām spēlē, bet Rīgas Dinamo jau vāc sastāvu nākamai sezonai. Tas ir brīnums, un es neuzskatīju, ka mēs vēl kaut ko tādu kādreiz redzēsim. Tā kā prieks par to. Bet nu jā, kā jau jūs esat redzējuši, kādu laiciņu mēs esam jums spējuši šajā kanālā piedāvāt tikai podkastus un spēka rangus, un tas mainīsies tuvākajā laikā. Protams, gan ar mans uz ārmales pasaules čempionātos, par to jūs varat nešaubīties pasaules čempionātā, par Latvijas katru spēli būs video. Par to jūs varat tiešām nešaubīties. Bet kā jau es pirms kādu laiciņu minēju arī sociālajos tīklos un šeit pat YouTube arī, es esmu gatavs sākt jaunu video sēriju, un šī te video sērija būs par Rīgas Dinamo vēsturi, par visām 14 sezonām, ko kontinentālajā hokeja līgā ir aizvadījusi šī te komanda. Iespējams, vēlāk nākotnē skatīsimies arī par senāku Rīgas Dinamo pagātni, bet šobrīd tikai par šīm te 14 sezonām. Pirmā sērija jau nākam svētdien, tāpēc abonējiet kanālu, sekojiet līdzi, un noteikti jūs arī ieraudzīsiet šos te video, un es ceru, ka jums patiks, tāpēc abonējiet kanālu. Bet, līdz tam, ja tev patika šis video, spied like, abonē kanālu, las sportagalds.com dažādi interesanti raksti par visādiem sporta veidiem, un tad jau tiekamies pavisam drīz un ceram uz jaunām, labām lietām no bunča.